Sveiki, man mīļie cilvēciņi, jā, tas ir Power Plus. Un šodien mums būs reakcija uz pop-up, uz Filipīnu popu grupu Alamat. Ar dziesmas nosaukumu Day and Nice. Nu, tot ko? Mēs ejam. Nāra. Araw ulap, simoy ng hangin, punog dagat at ang buhangin. Lahat ang yan naging payak na marinig ang tinig mo. Labit, usap at nangyayain, isang buong araw. Man jau patīk šī dziesma. Man ļoti patīk viņa vokāls. Nu, un meitene tāda simpāts. Teka, ba't nga ba akong nagkakaganto? Unang kita ko palang bigla na akong nahulog. Tas kinabukasan nung ti-unti na akong nalulog. Manuwin is Shita's Abjads, patik. Ay, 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 por vida. I think about your day. Videoklips bija ļoti foršs, tāds jautars. Un dziesma bija tāda kustīga, var teikt, tāda dziesma forša. Es ielādēju šo dziesmu. Jā. Ja man ļoti iepatikās šī dziesma. Un jautars, foršs, mīlīgs videoklips. Nu, tad ko? Tas bija pagaidām viss, tas bija Power Plus. Viss mīlu. Līdz nākamā reizītē, un jā. Atā.